Ir klāts vecgada vakars, un vajadzētu atskatīties uz aizējošo gadu. It sevišķi pievēršot uzmanību šī gada vislielākajiem sasniegumiem. 21. Gads viennozīmīgi bija pagrieziena punkts, jo šogad PPJ darbība tik tiešām nesa mērāmus rezultātus un tiešām izmainīja lietas. Tobeles novadā notika pašvaldības vēlēšanas, un zaizemnieki stipri zaudēja atbalstu. Vairākus mēnešus viņi bija pat spiesti pilnībā sēdēt opozīcijā. Un kaut arī viņi ir atguvuši varu caur Dobelgeitu, stipra korupcijas smaka un nestabilitāte iezīmē esošo kursu. Par šādu lietu priecāties ir adekvāti, jo, ja cilvēki zog, sēmo un krāpjas, tad taisnīgi, ka viņiem kaut kad ir kaut kādas konsekvences pa nekrietnībām, kuras viņi īsteno. Mums galu galā pastāv tāda lieta kā krimināla likums. Un krimināla likums pa lielai daļai ir būvēts uz nekrietnību sodīšanu. Ja cilvēks dara kaut ko sliktu, tad viņam pēc krimināla likuma gara ir kaut kāda sekas pa to. Bet Dobeles novada elite vairāk kā dekādi, esot pie šprices, nekad nekādas konsekvences neizjūta. Viņi zaga, viņi sēmoja, viņi laupīja. Un apmelojot Dobeles novada iedzīvotājus, viņi ļoti ilgi spēja palikt bez seka. Tas šai gadā mainījās. 21. Gads ir gads, kurš skaidri parādīja, ka visa politiskā ņemšanā, skrējlapu drukāšana un izplatīšana tik tiešām nes kaut kādus rezultātus. Un ļoti pozitīvi ir vērtējams arī tas, ka ļoti, ļoti etablētā zaizemnieku zvaigzne Andrejs Spridzāns tik smagi nokrita un vairs nav īsti būtisks faktors Dobeles novada pašvaldības politikā. Kamēr viņa tuvais sabiedrotais Viktors Aihmanis, kurš ilgstoši šeit pašvaldībā tika ievēlēts no sarakstu otrās vai trešās vietas, vispār no deputātu vidus ir pazudis un diez vai atgriezīsies jelkad politikā. Attiecīgi ir jāsaka, ka aizvadītais gads politiski nesa arī savus spilgtos un pozitīvos punktus. Mazliet vairāk taisnība tika sasniegta, mazliet vairāk godīgums, un šim visam nevajadzētu apstāties. Protams, ne viss bija pozitīvs, ne viss notika ideāli, un bija arī tumšie brīži. To noliet nekādi nevar. Bet tik un tā ir jāsaka, kopsavilkumā, ka 21. Gads bija pagrieziena gads, kurš rada inspirāciju un sparu arī turpmāk politiski ņemties un stāties pretī jauniem izaicinājumiem. Nobeigumam novēlēšu jums visiem priecīgu vecgada vakaru un labu ieslīdēšanu jaunajā gadā. Paldies, ka skatījāties!